Rēzeknis novada ziņas. Kopš 2009. gada Rēzeknis Viļānu novados tiek īstenots Eiropas sociālo fonda projekts pedagogu konkurētspējas veicinošana izglītības sistēmas optimizācijas apstākļos. Niule rit jau projekta 5. posms. Projekta koordinatore ir Elita Opincāna. Šodien Opincānis kundze gastē arī Latgulas radijas studijā. Sveicināti! Labdien! Pastostiet lūdzu par projekta ideju un aktivitātēm. Projekts sākās jau 2 gadus atpakaļ, un galvenās idejas, kas man bija domātas, bija palīdzēt pedagogiem, par cik tam brīdī daudzas skolas vienkārši tika slēgtas cīt, skolām nepītīkama skaita dēļ. Līdz ar to tika izveidots projekts, kurā bija sākotnēji 3 aktivitātes. Pirmo aktivitāti te bija iespēja pedagogiem apmeklēt kursus, kas ir nesaistīti ar pedagoģiju. Respektīvi, viņi varēja gatavoties dzīvē, kaut nebūs vairs izglītības īstodis, kā tādas, būs pilnīgi jāstrādā citā jomā. Tī varēja pīzateikt pedagogi, kuriem ir neliels stundžu skaits, un apmeklēt, piemēram, kas mums tāds aktuāls bija, pieņemsim, projektu vadīšana, uzņēmēja darbība. Vairāk pedagogi apmeklēja tekstila apgleznošanas kursus, kuri saucās plašāk, un angļu valodas kursus apmeklēja. Tā kā te bija ļoti laba tāda iespēja, manuprāt, kura dūtā brīdī vairs nav. Otrā aktivitāte bija tāda, ka varēja apmeklēt kursus. Kursus pedagoģijā, piemēram, strādājot iekļaujošos izglītības ietvaros, piemēram, speciālos izglītības kursus. Vai pirmškolas pedagoga certifikātu saņemt, jeb kaut ko pilnīgi pavisam citu, vai ECDL certifikātu, kurš dod tiesības mocēt informātiku. Šo īspēju mūsu novadā izmantoja ļoti daudzi skolotāji, mēs nebijām skūpi, mēs ļovam viņiem mocētīs visādā ziņā. Diemžēl dūtajā brīdī itē aktivitāte arī vairs nav. Ir palikusi viena aktivitāte, itē ir pedagogu profesionālos darbības novērtēšanas sistēmas īvīšana, kur pīzasakojas skolotāji, ja pēc tam viņi kortoja savus profesionālu sasniegumu mapi, portfolio, roda 3 stundas, vai no administrācija, vai, ja te ir 4. 5. pakope, tad šos stundas demonstrē komisijas lūcekļiem. Un pēc tam raksta savu pašvērtījumu. Es gan nepīmiņoju, ka tos mapis tiek sakortotas par iepriekšējiem no 1 līdz 5 gadiem. Atkarībā no kvalitātes pakopes, iz kuru skolotājs ir pīzasacies. Ja pēc tam komisija izvērtē šos materiālu, izsaka priekšlikumu piešķirt vai nepiešķirt attiecīgi izvēlēto pakopi. Ja pedagogs izvēlē pakopi, pieņemsim 3, bet materiāli neatbilstam, ir zamāk savokti punkti, tad, diemžēl, jām visas iespējas projektā pīzadaļātīs ir beigušies. Savukārt savaižāk var 3. aktivitāti pīzadaļāt 2 reizes. Nav obligāti jāievēroja te gradācija no 1. līdz 5. pakopē, pakopeniski nav jāiet. Sakiet, lūdzu, cik skolotāji Niule ir iesaistījušies itamā projektā? Izdūto brīdi mums ir ļoti plašs darba lauks, jo mēs esam atbalstījuši 159 pedagogus no Rēzeknis un Viļānu novadim, kuri pirmo reizi ir 74 pedagogi no tiem, jo viena no prioritātēm bija tieši pirmreizējo pīzadaļēšanos projektā. Pēc tam otra prioritāte, kad mēs atbalstājam, bija pretendenti iz 4. un 5. pakopi. Tādi mēs ir 15 cilvēki. Es te izreiz atšifrēšu, kas te ir 4. pakope. Tas nozīmē, ka pedagogs sevi ir aplīcinojis novada līmenī. Tātad jis ir kodreiz vadījis pieņemsim metodisko apviņebu, jis ir darbojies kā lektors, jis ir darbojies kā prakšu vadētojs studentiem. Vārdu sakot, jis ir strādājis plašāk, nekā tikai savas izglītības īstotis ietveros. Savukārt 5. pakopis pretendenti jau valsts līmenī sevi ir aplīcinojuši. Tad pīzadaļieši dažādos projektos, piemēram, vai sarakstieši mocību līdzekļus, darba būrtnieces, kaut ko tādu. Vai Rēzeknis novadā ir kāds pedagogs, kurš ir iegūjuši 5. pakopi? Izdūto brīdi mums ir 2 pretendenti uz 5. pakopi. 4. pakopi ir jau vairāk ieguvuši pedagogi, tī visi bija mums Nautrānu vidusskolas pedagogi, kam ir 4. pakope. Pašlaik dominēja Viļānu vidusskola, kur ir nolēmusi arī iegūt krītni daudzi 4. un 5. pakopi.
Bet kāds ir kopējais kopš 2009. gada projektā iesaistēto Rēzaknis Viļānu novada skolotāju skaits? Kopējais skaits izdūtu breidi mūsim, naskaitot itūs 159 pedagogus. Dēļ to, ka jī vēl var naigilt niku. Es runāju par tiem, kas jau ir pabeiguši dalību projektā, ir 558 pedagogi. Protams, ka daļa no tīm ir divreiz sanāmusi atbalstu, tātad, piemēram, ir izgojuši kursus, ja pēc tam kortoši savu portfolio aizstāvējuši, jo savukārt daļa ir pirmreizēji tādi, principā mūsim neviens pedagogs nav 3 reizes saņēmis atbalstu, lai gan fiziski tāda īspēja pastāv. Liels pedagogu skaits no Rēzaknis Viļānu novadim ir dasadalījis itamā projektā, bet kādi tad ir galvenie projekta ieguvumi, ko tad paši pedagogi iegūst no dalības itamā projektā? Ite, protams, vajadzētu prasāt pedagogiem, man ir grūši pasēt, bet tad, kad mums ir lielī semināri, tad parasti projekta vadība no Reigas uzdod tādu jautājumu. Atbildes ir visdažādākos, sākot ar to, ka jī sanam stipendiju vai mērķu stipendiju, tātad stipendiju tad, kad mocējās saņēma 4, 5 vai 6 mēnešus, ja tī bija tādi lieli kursi. Un mērķu stipendiju savukārt sanām 3. aktivitātes šī dalībnieki 4 mēnešus. 100 latus 4 mēnešus. Atsevišķi cilvēki saka, ka tie ir nauda, ko iegūst. Otrs noteikti, manuprāt, pat pirmīs varētu sacēt, skolotāji izamāca sevi vērtēt, jo jiem ir jāraksta pašvērtējums, jām ir jābūt gudram, tādam, lai es parodētu manu ieguldījumu izglītības īstenībā gan attīstībā, gan skolānu attīstībā. Tī ir ļoti smags vaicojums no paša sākuma. Tagad jau mēs mocamies, diezgan labi esam izamocieši rakstēt šos pašvērtējumus. Manuprāt, tas ir viens no svarīgākajiem ieguvumiem. Toreiz vēl nav maz svarīgi tas, ka skolotājs sakārtoja savus materiālus. Es pašā esmu strādājusi skolā, es zinu, ka man vēl šodien, kad es jau nestrādāju 8 gadus, vēl ir pilni plaukti ar skolas materiāliem, kurus žēl izsvīst. Man nav tādas mapes, kur sakārtot, bet jiem ir te īspēja visu salikt pa plaukteņiem, mums svarīgu izsvīst orā, svarīgāko atstot, sakārtot, parodēt, pieņemsim savu varēšanu gan kolektīva priekšā, gan visa novada priekšā. Parunāsim vēl par kādu projektu. Rēzaknis novada pašvaldība ir parakstījusi līgumu ar Valsts izglītības attīstības aģentūru par projekta Spark aba dzirkstele īstenošanu. Tas būs kopējs projekts ar pašvaldību no Horvātijas. Kādas aktivitātes projekta ietvaros ir plānotas, ko tīši ar Horvātiju? Horvāti bija tī, kas mūs uzaicināja kā sadarbības partnerus. Mūsu novadam jūs jau noteikti esat dzirdējuši, ir krītni liela sadarbība ar grīķu partneriem, gan bija seniori darbībā, tāds projekts, gan mākslas projekts. Acīm redzot, kur nebeiz tie informācija grūzojas, kas ir aktīvi, iz ko var pazaļauties, ar ko var sazadarboties. Horvāti mūs uzaicināja, te būs Sisak Maslovina pašvaldība, kura piedāvāja darboties projektā Spark, tas nozīmē dzirkstele. Ko tāds nosaukums? Šis nosaukums jau ir saīsinotīs veids. Te dzirkstele ir domāta tā, ka aizdegt dzirksteli skolotājos darbā ar talantīgiem bērniem, būt radošiem, inovatīviem, strādāt, sacēsim, ar visu atdevi tā, lai attīstītu šo bērnu spējas. Pīzadalojas no Sisak Maslovina pašvaldības mūsim 5 īstodis, viena no tīm ir, manuprāt, ļoti interesanta, ka te ir biedrība darbā ar apdāvinātiem bērniem, kādas pie mūsim noteikti nav, un no mūsu puses pīzadalojas 2 skolas, te ir Verēmu pamatskola un Maltas 1. vidusskola un Rēzaknis augšskola. Ko mēs tī darāsim? Pirmkārt jau dalāsimies pieredzī. Nav tā, ka mēs neko namokam, nezinām, nevaram. Brauksim cīmūs viens pie otra. Jau nokuši nedēļ pie mūsim būs cīmūs Horvāti, kad būs plānošanas sanāksme, plānosim visu darbību, kas būs 2 gadus šos. Tad projekta ietvaros ir paredzēti semināri vecākiem. Vecākiem tiks aicināti tādi īspēju robežos labi lektori, kuri mocās atpazīt bērnus tādas īpašības, kuras liecināja par apdāvinātību kaut kādā jūmā. Te to, ka īstenībā neapdāvinātu bērnu nav. Katrs mēs esam kādā no bezziņā apdāvināti bijuši, un arī mūsu bērni tādi ir. Tad bijis viens tāds ļoti interesants pasākums, 3 dienu nometne 40 bērniem no Rēzaknis novada pašvaldības, kur mēs to, ko būsim izdomājuši, kur to, ko mēs atzīstam par savu labāku, izdzīvināsim tā kā praksi. Reizi uzņemsim
DVD filmu, ja būs vairākos valodos, vismaz Angliju, latviešu noteikti, par tom metodim, paņēmīņiem, ar kādiem jāstrādāja ar šīm bērniem. Un tad vēl gala rezultātā būs vēl tāds metodiskīs materiāls buklets. Kad notiks projekta ietvaros paredzētos aktivitātes? Pirmo vizīte, tātad, kad pie mums brauc Horvāti, ir jau nokušnedēļ, 10., 11., 12. oktobris. Pēc tam, pēc jauno gada vizīte iz Horvātiju, pirmo vasarā ir nometne. Tad attiecīgi vēl, tātad ir 24 mobilitātes no Horvātu puses, tātad 24 cilvēki brauks pie mūsiem, un 24 mobilitātes no mūsu puses iz Horvātiju ir īplānotas tā. Un sarunas noslēgumā jūs novēlējums galvenokārt jau Rēzaknis novada pedagogiem. Rēzaknis novada pedagogiem es novēlēju saglabāt savos sirdīs tādu dzirksteli, kura jūs visu laiku virzēs priekšu, kura neļaun apsastotīs, kura liek jūsim būt inovatīvim, radūšim, domāt toļok, nekē liek programma vai standarts. I, protams, ka rūpētīs par mūsu nākotni, tas ir par bērniem. Paldies par sarunu! Latgulas radijas studijā šodien gastie projekta pedagogu konkurētspējas veicinošana izglītības sistēmas optimizācijas apstākļos koordinatore Elita Opincāne. Tos bija Rēzeknis novada ziņas.